Re, viss ēters ir te! Eiropas komisija šodien nāca klajā ar savu vērtējumu par eirozonas dalībvalstu nākamā gada budžetiem. Latvijas budžets 2020. Gadam kopumā atbilst Eiropas Savienības prasībām. Esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Briselē Ilzi Nagu, lai noskaidrotu vairāk. Sveiki, Ilzi, kādi bija komisijas iebildumi par Latvijas budžetu un kā ir klājies citām valstīm? Sveiki, Laura, labvakar skatītāji. Tad Eiropas komisijas secinājums ir, ka Latvijas budžets kopumā atbilst Eiropas Savienības stabilitātes un izaugsmes pakta prasībām. No visām trim Baltijas valstīm Latvijai ir lielākais budžeta deficīts, lai arī kopumā tas nav liels, tie ir 0,6%. Igaunijai tie ir tikai 0,2%, bet Lietuvā ir sabalansēts budžets. Un ņemot vērā to, ka 2020. Gads būs jau 9. ekonomiskās izaugsmes gads pēc kārtas, Eiropas komisija uzsver, ka būtu ļoti svarīgi turpināt samazināt arī budžeta deficītu. Un es vaicāju Eiropas komisijas viceprezidentam Valdim Dombrovskim, bet ja nu Latvijas valdība tieši pretēji vēl palielinātu budžeta deficītu, piemēram, lai celtu mediķu algas, kā uz to tad skatītos Eiropas komisija? Un lūk, ko Dombrovskis atbildēja. Šajā gadījumā, ja šāds pieprasījums būtu, tas būtu konkrēti jāvērtē. Nu, šeit ir jāsabalansē dažādas lietas. Nu, pirmais, kāpēc Latvijai ir lielākais budžeta deficīts ar Baltijas valstīm? Viens iemesls ir iepriekš pieņemtās nodokļu reformas negatīvā fiskālā ietekme. Mēs redzam, ka nodokļu ieņēmumi ir samazinājušies pēdējo 2 gadu laikā par apmēram 1% no IKP. Nu, attiecīgi tas samazina manevra iespēju arī budžeta izdevumu daļā. Tātad Latvijas nākamā gada budžets no vidē termiņa budžeta mērķa atšķiras par 0,1% no IKP. Eiropas komisija pieļauj mazliet lielāku atšķirību, 0,25%. Tātad tīri teorētiski budžeta deficītu Latvija vēl var mazliet palielināt, bet Dombrovskis brīdina par riskiem un lūk viņa teiktais lūdzu video. Nu, te gan jāsaka, ja mēs runājam par šīm strukturālajām bilancēm, nu, tās it īpaši nu, teiksim, mazu valstu gadījumā, kā arī Latvijas gadījumā, mēdz būt samērā svārstīgs, tā kā arī tur tomēr ir nu, svarīgi turēt kaut kādu nelielu buferi. Tātad Latvijai šis te buferis ir pamazu, bet, piemēram, Nīderlandē un Vācijai ir pavisam citas problēmas. Nīderlandē ir budžeta pārpalikums 1,5% no IKP, bet Vācijai 1,2%. Un Eiropas komisija aicina to izmantot, lai stimulētu ekonomiku, no kā tad iegūtu arī citas Eiropas valstis. Un nākamā gada budžeti liecina, ka Nīderlandē un Vācija to arī beidzot grasās darīt. Savukārt vislielāko kritiku par nākamā gada budžetiem saņēma Ungārija un Rumānija.